Re, viss ēters ir te! Pēc divām nedēļām klāt mācību gads skolām, tā laikā vairāk izaicinājumu beigsies pārēju uz kompetenci izglītības saturu pilnīgi ieviešanu un skolas sāks gatavoties citai pārējai uz mācībām tikai valsts valodā. Bet šobrīd plašu rezonansu izraisījis izglītības ministres aktīva virzītā iecere par mācību gada pagarināšanu līdz pat Jāņiem. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Oktobrī vai vēlākais novembrī Izglītības un zinātnes ministrija sabiedriskajai apspriešanai plāno nodot likumprojektu par mācību gada pagarināšanu. Saskaņā ar ko skola aizvien sāktos septembrī, bet beigtos nevis maijā kā pašlaik, bet ap Jāņiem. Šī ziņa izsaukusi plašu rezonansi. Bērni jau maijā nav piedabūjami mācīties un visu mēnesi nobumbulē, jo arī skolā neko neprast, tagad vēl jūnija bumbulēs. Man bija 5 skolnieki mājās, tā kā ļoti labi zinu par mācībām maijā. Muļķības, tak jāsaprot, kādos platuma grādos dzīvojam, cik maz bērni sauli redz. Kāds ir viņu veselības stāvoklis, nīkstot sasmukušās klasēs? Plus mājā jau tāpat notiek liela bumbulēšana. Ko tad vēl jūnijā darīs? Esmu kategoriski pret mācību gada pagarināšanu. Bērniem nevajag atņemt bērnību, un pagarināti brīvlaiki citos gada laikos vasaru neaizstāja. Viedokļi ir dažādi un ir vecāki, kas izmaiņas atbalsta minot, ka tādā veidā bērniem būšot mazāka slodze un lēnāks zināšanu apguves tēmas. Šādus argumentus min arī ministre, sakot, ka skolēniem būs vairāk laika ārpus skolas aktivitātēm, bet pedagogiem vairāk laika, ko gatavot mācību stundas. Kāds no tā ir ieguvums? Viens ir attiecībā uz skolēnu un skolotāju noslodzi. Tas mūsu aprēķina rāda, ka tas ļautu saīsināt mācību dienas ilgumu par 1 līdz 2 mācību stundām dienā. Protams, ka vasara ir visiem patīkams laiks, kad atpūsties, bet mēs tiešām redzam, ka arī labas izglītības kvalitātes vārdā un skolotāju noslodzes vārdā tas būtu sperams solis sākot ar 24. Gadu. Tomēr mācību spēki pagaidām nav pārliecināti par to, vai mācību gada pagarināšana ļautu vairāk atpūsties. Atpūta vasarā pedagogam ir ļoti nepieciešama pēc saspringta darba perioda. Kāda būs reakcija gan vecākiem, gan arī bērniem, jo visi pie šī modeļa ir pieraduši un kaut ko jaunu ieviest ir ļoti grūti. Ministri atbild, ka jūnijā būšot vairāk laika ekskursijām, pārgājieniem dabā. Mācīties ne tikai savā kabinetā, doties ārpus skolas, apmeklēt muzejus, sadarboties ar citām izglītības iestādēm starp klasēm un tam līdzīgi. Un tam ir vajadzīgs objektīvs laiks. Kā es arī minēju, mums ir viens no īsākajiem mācību gadiem, viens no garākajiem vasaras brīvlaikiem. Jau izskanējis, ka varētu atteikties no rudens brīvlaika, jo tā laikā bērni ir labi motivēti mācīties, taču skaidrības vēl nav. Un arī par bērnu motivāciju mācīties vasarā nav vienprātības. Atpūtu ziemā plānots pagarināt līdz 3, līdzinējo 2 nedēļu vietām, arī pavasara brīvlaiks varētu būt garāks. Mēs neesam par rudens brīvlaika tagad likvidēšanu, neiegūstot vēl, nesaprotot, tad kā, tas ir, vienkārši tagad pateikt, ka mēs piekrītam, ka samazina brīvlaikus, lai tur kādas slodzes balansētu, mums ir ļoti daudz jautājumu, uz kuriem ir jāatbild, jo atkal tas jau būs mācību procesa realizēšana uz pedagogu pleciem, tad kā? Un neatbildētu jautājumu ir daudz, piemēram, kā samazināt mācību tempu, ja pagarinās citus brīvlaikus, mācību stundu dienā būs mazāk un jūnijā paredzētas ekskursijas. Skaidrākas detaļas būs zināmas tuvāko mēnešu laikā, kad arī sabiedrība un pedagogi varēs izteikt savu viedokli pirms politiķu galīgā lēmuma. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.